This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and/or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, the Chicago Latvian Hour, is paid for by the Latvian Broadcast Committee and guests. Listen now to the Voice of the Latvians, produced and paid for by the United Latvian Associations of Chicago. This program has been pre-recorded. Labvakar, cienījamie klausītāji! Ir sācies 4121. Čikāgas Latviešu radio raidījums 2024. gada 25. novembrī. Jūsu programmas vadītāja šovakar būšu es, Silvija Kļaviņa-Paršnī. Tā kā pēc 3 dienām šeit Amerikā svinam pateicības dienu, šī raidījuma pirmā daļa būs veltīta dziesmām par pateicību vai paldies dziesmām. Iesāksim ar Ciānas draudzes virtuālo korāļu ansambli Māras Vārpas vadībā dziedam Dievs pateicos. Dievs pateicos par katru celestānu, par godu mūsu dienas gaišas daļi, un dārziem plaut un drūva kuplotniec. Tev pateicos, tev pateicos, Dievs pateicos par krašņu ziedu rotu, ko devis tu, lai zemi izdaļotu, un sirdīm ļautu skaidru prieku just. Tev pateicos, tev pateicos, Dievs pateicos par katru dzīvo graudu, par maiziem, šķorniem, ko baudu, par tavu sveitinu mums atsik plāks. Tev pateicos, tev pateicos, Dievs pateicos, tu mani stiprināji un neatstāji ceļa malāju, bet savā vārdā maizi sniedzi pats. Tev pateicos, tev pateicos. Un tagad dziesma ar nosaukumu Paldies! No Roberta Osiņa CD albuma Dziesmu krūze. Trīs stundas pasteidzies laiku saskaitīt,
Trīs sienas, trīs domas, kuru pirmo tev pastāstīt. Kā man pietrūkst, kā to iegūt, esmu nomodā. Upes aizplūst, laiku iegūt, klusi padomā. Paldies par visu, došos tālāk, tu man ceļu parādītu. Paldies par visu, dodos mājās ar galvu paceltu. Es saku vēlreiz jums paldies par visu, un jūs man noticētu. Paldies, es miljons reizes teikšu, kurš man to neatļautu. Kāds lielās, kāds tēlo, kādām drosmes nav pasmaidīt. Lai lielās, lai tēlo, māki visu to nesaskatīt. Klusi smiekli, skaļi vārdi mani nosargās. Nebūs velti, lieti sviedri, viss ir kārtībā. Paldies par visu, došos tālāk, tu man ceļu parādītu. Paldies par visu, dodos mājās ar galvu paceltu. Es saku vēlreiz jums paldies par visu, un jūs man noticētu. Paldies, es miljons reizes teikšu, kurš man to neatļautu. Paldies par visu, došos tālāk, tu man ceļu parādītu. Paldies par visu, dodos mājās ar galvu paceltu. Paldies par visu, došos tālāk, tu man ceļu parādītu. Paldies par visu, dodos mājās ar galvu paceltu. Es saku vēlreiz jums paldies par visu, un jūs man noticētu. Paldies, es miljons reizes teikšu, kurš man to neatļautu. Vēl viena dziesma ar nosaukumu Paldies, dzied Dārta Damlica. Paldies, māmiņ, tev par smaidu, par mīļumu un par buču. Uz pieres un uz degungala. Es nebaidījos vairāk salā, jo zināju, laikā man ijās, man vienmēr būs kur patvērties, jo zināju, laikā man ijās, man vienmēr būs kur patvērties. Par smaidu tev paldies, par vārdu
Un tagad dzirdēsim Normunda Pauniņa dziedāto Paldies tev un Paulas Ķietes dziedātā Paldies, mīļie! Glāsti laigi miegam, ietarpušies nāk, tamākam dienam. Visi sāk dodam tam, pārslas sniegam, viņām pirmām jābūt dotām. Paldies tev, atnāc vēlreiz, pirms kļūst par tumšeit, pirms redzēt, es varu par gaismu tumsā parādīties. Pārvēršas par baltu, visam pieskaros, tevis kūsti. Ja lūgtu tev un ļautos, ja ietu tur, kur ej, tur, kur laistās, rīta gaismā. Paldies tev, atnāc vēlreiz, pirms kļūst par tumšeit, pirms redzēt, es varu par gaismu tumsā parādīties. Paldies tev, atnāc vēlreiz, pirms kļūst par tumšeit, pirms redzēt, es varu par gaismu tumsā parādīties. Tu noskaņota stīgā, spēlē bezgalīgus sauc tevi. Tavi griesti manā grīdā, es vēlos nemirstībā traut, ko neattītu, neizmērīt. Paldies tev, atnāc vēlreiz, pirms kļūst par tumšeit, pirms redzēt, es varu par gaismu tumsā parādīties. Turās durvīm kāds jau kādu brīdi stāv, bet kad eju vaļā vēl, tur vairs neviena nav, tikai pēdu nospiedums, guļ uz lieveņa kā zīmes baltā sniegā. Vai tas bija vējš no ziemeļiem, kas skrien, varbūt raizgulīgais sals, kas klauvē tāpat vien, bet ir brīnums noticis, kāds pie durvīm zvaigzni atstājis. Es skatos gatāmies, arvien ātrāk sitas sirds, ātrāk, ātrāk, arvien ātrāk, un pa balto sniegu prom aizskrien kā manas, projām dzanot miegu, ceļ vaigos vējinčās, skaļās brīnumainās, mirgo visu mainās, bet pie kājām zvaigzne krāsās sudravainā viens, un
noticīs, kāds pie durvīm zvaigzni atstājīs. Es skatos, kā tā viens, arvien ātrāk šitas sirds, ātrāk, ātrāk, arvien ātrāk. Un pa balto sniegu, domāju skrien kā manas, projām zanot miegu, ceļ vaigos vējiņš ats, skaļās brīnumainās, mirgo visu mainās, bet pie kājām zvaigzne krāsās sudraba vainā viens. Un pa balto sniegu, domāju skrien kā manas, projām zanot miegu, ceļ vaigos vējiņš ats, skaļās brīnumainās, mirgo visu mainās, bet pie kājām zvaigzne krāsās sudraba vainā viens. Un es saku, paldies mīļie. Un es saku, paldies mīļie. Pa, para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, paldies mīļie. Pa, pa, para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, paldies mīļie. Pa, pa, para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, paldies mīļie. Pa, pa, para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, paldies mīļie. Tā kā pateicības diena ir oficiālais vai neoficiālais Ziemassvētku sezonas sākums, klausīsimies tagad dziesmu Piparmētru paldies, dzied Ainārs Mielavs. Ar pirmo reizi trāpīt, tik reti izdodas, cik cerību, cik būtu, mums garām aizšaujas. Ar pirmo reizi trāpīt, tik reti izdodas, kas šodien bija mērķis, rīt tukšums izrādās. Piparmētru paldies, piparmētru skūps, piparmētras iziet, paliek tikai rūts. Piparmētru paldies, piparmētru skūps, piparmētras iziet, paliek tikai rūts. Ar pirmo reizi saprast, tik reti izdodas, cik negribētu vārdu mums priekšā aizsteidzās. Ar pirmo reizi saprast, tik reti izdodas, ja sākas viss pa īstām, bet turpinās nekas. Piparmētru paldies, piparmētru skūps, piparmētras iziet, paliek tikai rūts. Piparmētru paldies, piparmētru skūps, piparmētras iziet, paliek tikai rūts. Piparmētru paldies, piparmētru skūps, piparmētras iziet, paliek tikai rūts. Piparmētru paldies, piparmētru skūps, piparmētras iziet, paliek tikai rūts.
Un tagad dziesma No sirds paldies. Dzied M. Blāze un A. Šimpermanis. Par rudzu laukiem klājumiem, par mūsu stipriem zemniekiem, par cintaru jūras plašumiem, par sīkstiem Latviju zvejniekiem, par zaļu mežu pakalniem, par mazo upju līkučiem. Te dzīvi jādzīvo ir mums, lai veselība visiem jums. Paldies, mēs sakām jums no sirds, paldies, ka kopā esam mēs, līdz kamēr dziesmas sadzirdēs, no kur zemnieka dvēselēs. Paldies, mēs sakām jums no sirds, paldies, ka kopā esam mēs, līdz kamēr dziesmas sadzirdēs, no kur zemnieka dvēselēs. No Liepājas līdz Reizeknei, pāri mūsu zemītei, lielu paldies sakām mēs, jums dājās Latviju meitenēs. Paldies, mēs sakām jums no sirds, paldies, ka kopā esam mēs, līdz kamēr dziesmas sadzirdēs, no kur zemnieka dvēselēs. Paldies, mēs sakām jums no sirds, paldies, ka kopā esam mēs, līdz kamēr dziesmas sadzirdēs, no kur zemnieka dvēselēs. Paldies, mēs sakām jums no sirds, paldies, ka kopā esam mēs, līdz kamēr dziesmas sadzirdēs, no kur zemnieka dvēselēs. Paldies, mēs sakām jums no sirds, paldies, ka kopā esam mēs, līdz kamēr dziesmas sadzirdēs, no kur zemnieka dvēselēs. Runājot par pateicībām, pirms 2 dienām YouTube'ā Latvijas televīzijas ziņu dienesta kanālā atradu sižetu Ērika Siņicka, dzimusi vienā dienā ar Latviju un svin 100. Sižets tik ļoti gāja pie sirds, ka nodomāju ar to dalīties. Šajā bildē Ērika ir ar brālīti Robertu, ir 1926. gads. Roberts izaugs un kļūs par Kārļa Ulmaņa apsargu, 1,93 m garš un stalts. Stalta bija arī Ērika, daudz sportoja un nodarbojās ar daļslidošanu. Ilgmūžība esot no tēva dzimtas, tēva vecāmāte nodzīvoja 103 gadus. Es pateicīga Dieviņam, es zinu, ka viņš man ir devis tādu iespēju, ka es varu staigāt, ka es varu sevi apkopt, ka es saprotu, ko es daru. Tas ir galvenais. To, ka abas dzimušas vienā dienā ar savu Latviju, Ēriks kundze ļoti novērtē. Latvijai visu to labāko. Tikai to labāko, lai mums būtu labāka dzīve latviešiem. Mēs ļoti daudzi domājam par
citiem ļoti daudz domājam, bet paši par sevi ļoti maz domājam. Mēs domājam tagad par kari apstākļiem, par Ukrainu, ļoti daudz apgādājam viņus, bet mums pašiem jādomā par sevi vairāk, jo mēs esam par maz. Mēs kādreiz bijām 2 miljoni cilvēku, bet vai tagad mēs esam 2 miljoni latviešu? Simtgadniece piedzīvojusi režīmu maiņas un brīdi, kad Latvija atkal kļuva brīva, taču mūža labākie gadi pagāja laikā, kad, diemžēl, sarkanbalti-sarkanais karogs bija aizliegts. Vai es 50 gadus esmu dzīvoju okupācijā? Tas bija ļoti grūts laiks. Tas bija grūts laiks. 50 man skaistākie gadi pagāja darbā un okupācijā. Ilgus gadus simtgadniece Jelgavā strādājusi par grāmatvedi un visu mūžu caurvīja dziesma. Viņa dziedāja korī un bija klāt visos dziesmu svētkos. Nevaru iedomāties, kura man būtu tā mīļākā dziesmiņa. Dziesmas ir daudz, esmu dziedājusi ļoti daudz. Esmu dziedājusi korī, gan visos dziesmu svētkos esmu piedalījusies. Tā kā dzīve ir bijusi man brīnišķīga. Šajā bildē jubilāra redzama radu pulkā pirms 5 gadiem, 95. dzimšanas dienā. 100. atzīmēt negriboties nemaz. To dienu mierīgi sagaidīt un pavadīt. Negribu neko. Un tā arī bijis, taču kā nu bez tortes un svecītēm. Vismīļākie sveicieni arī no mums, Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Pirms gada Latvijas radio skanēja sekojošā dziesma, Rīta dziesma. Imantas Nīgales, Krišjāņa Siļa, Gata Gaujinieka un Arnolda Kārkļa izpildījumā. 20. novembrī ar šo dziesmu Facebookā dalījās latvieši Minnesotā ar aicinājumu uz koncertu. Nu pat sestdien Minneapolis latviešu baznīcā viesojās Arnolds Kārklis. Koncerts bija ļoti labi apmeklēts un visiem viņa dziesmas gāja pie sirds. Dziesma tik jauka, ka nevarēju nedalīties ar jums. Rīta dziesma. Sirdīgs gariņš, kaut ko silda un audzē, kaut ko mīļo un saudzē. Mosties no rīta esi skaists, jo arī tu esi pasaulē.
Aicinām tautiešus atbalstīt unikālo preses izdevumu Čikāgas ziņas ar rakstiem, sludinājumiem, fotografijām un, protams, ziedojumiem. Čikāgas Latviešu radio raidījumu komiteja izsaka sirsnīgu pateicību ikatram klausītājam un atbalstītājam. Tikai ar jūsu atbalstu latviešu valoda un mūzika turpinās skanēt Čikāgā un tās apkārtnes radio viļņos. Paldies! Amerikas Latviešu palīdzības fonds vai Latvian Relief Fund of America Inc. piedāvā visāda veida apdrošinājuma plānus. No viņa tīmekļa lapas, we are a unique nonprofit that offers benefit plans to cover common gaps in medical coverage. LRFA members are eligible for support in emergencies, new baby gifts, and more. With over 70 years of service, we are proud to serve the needs of our members. Join our community of people helping one another. Lai uzzinātu vairāk par Amerikas Latviešu palīdzības fondu, varat zvanīt viņiem Elkins Park, Pensilvānijā 215-635-4137. Varat apmeklēt viņu tīmekļa lapu www.lrfa.org. Un tagad dzirdēsim dziesmu Migla. No koncerta Latvijas radio pirmā studijā Ella Zīriņa ģitāra, Laima Jansone kokle, Kaspars Kurdeko sitam instrumenti, Ellas Zīriņas oriģināla mūzika Latvijas radio 1 2024. gada 11. novembrī.
Paskatīsimies, kas parādās vietējā kalendārā. Šo svētdien ir pirmais advents abās mūsu latviešu luterāņu draudzēs. Abi divi dievkalpojumi, gan Ciānas draudzē, gan Pētera draudzē, sākās 10:00. Un Ciānā pēc dievkalpojuma būs Daugavas Vanadžu Ziemassvētku ieskaņas pusdienas. Svētā Pētera draudzes Ziemassvētku tirciņš būs sestdien, 7. decembrī no 10:00 līdz 2:00. Aicinām uz draudzes ikgadējo Ziemassvētku tirdziņu, kurā apmeklētāji varēs atrast etniskas un laikmetīgas rotas, lelles, svētku dekorācijas un citas dāvanas. Būs arī gardas kūkas, piparkūkas, pīrāgi, maize, aknu pastēte un citi vilinoši piedāvājumi. Virtuves rūķi gatavos frikadeļu zupu, zirņus ar speķa mērci un cūgaļas cepeti ar kāpostiem. Nāciet un apskatiet, ko mūsu draudzes dāmas ir atradušas un sagatavojušas šī gada Ziemassvētku tirdziņam.
Tiekamies Tirdziņā sestdien, 7. decembrī, Svētā Pētera draudzē. Trešdien, 11. decembrī, būs nākošais pensionāru sajiets Ligzdā. Ziemassvētkiem veltītu programmu izpildīs duets Māra un Gundega. Un sestdien, 14. decembrī, būs Krišjāņa barona latviešu skolas Ziemassvētku eglīte un tirdziņš. Ja vēlaties jaungadā ballēties, šogad būs iespēja pateicoties Aljai. Otrdien, 31. decembrī, būs Alja rīkotā jaungada sagaidīšanas balle Ligzdā. Rīgas doma kora skolas jauktā kora Facebook lapā 2. novembrī parādījās ziņojums: Draugi, mēs to paveicām! Konkursā Tolosako Abes Baca Laheikata Spānijā ieguvām 1. vietu polifonijas kategorijā, 1. vietu folkloras kategorijā, balvu par labāko basku skaņdarba izpildījumu un skatītāju simpātijas balvu. Noslēguma koncerts ir pieejams YouTube, meklējot zem 3 Concierto Jornadas de Canto Coral Erborha, Mixed Choir of Riga, Cathedral Choir School, Lettonia. Koncerts ilgst apmēram stundu, bet šovakar šī raidījuma noslēgumā sniegsim jums koncerta pirmo daļu. Sirsnīgs paldies, ka pavadījāt atkal šo pirmdienas vakaru ar mums. Ar labvakar!
The preceding program, the Chicago Latvian Hour, was paid for by the Latvian Broadcast Committee and guests. This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago.